visiem, kas ir klāt. Tas nav, nav slikti, ka mēs esam tādā skaitā, jo atnāk tie, kas grib. Ja? Kaut būtu uzzināti, vai būtu A. Un es mazliet pamainīju, ir jaunās vielas veids, bet jaunais vielas veids, tas ir pavisam cits konteksts. Tātad šodien mēs uzzināsim, ka ir vēl kaut kāds jaunais vielas veids, par kuru mēs to nezinājam. Izrādās. Es varēju tātad to vielu sauc Bose-Einsteina kondensāts, bet nevis šķidrā tēlijā, bet retinātās gāzes, kur ir kondensāts, kurā tur kopā nesadūt. Nu, tomēr tas ir kondensāts. Vat šāda ta šizofreniskā situācija liktos neiespējama, bet viņu paredzēja, un jūs varat uzminēt, kuri divi zinātnieki. Ja? Jūs varat uzminēt. Nu, un te ir kaut kas no, no spēlītēm, nu, lai nenovaidināts ar formulām, kur būs ļoti daudz, bet es mēģināšu darīt tā, lai jums no tā nevaidītos. Nu, jā. Tātad, Lāzercentrs ir tāda vienība, kas ir pie mūsu fakultātes, dibināts 2005. Gadā, un tagad viņa ir jau gandrīz jau tikpat gadu vienā integrētā Eiropas iniciatīvā, tā saucamā Eiropas Lāzer laboratorijas. Jau ceturtā, turzien būs piektā programma, kur principā ir iespējas katram Eiropas pētniekiem pieteikties pie viss smalkākam lāzeru iekārtam visā Eiropā. 26 no laboratorijas, jā. Un 19 valstu. Nu, no Baltijas valstīm ir Vīnes universitāte, un mēs ir vērstam Latviešiem, mēs esam jāstāv lāzeru centru. Un tātad, tagad pāriesim varbūt pie iespējām. Vispār, ka mēs mums vajag apstādināt atomu. Un ko tas nozīmē apstādināt atomu? Varbūt viņš tāpat stāv, ja? Vai atoms var stāvēt? Un kas notiek, ja viņš stāvē? Nu, šī istabā, ko mēs pašlaik esam, atoms vai molekula, videi kustās ar ātrumu dari 100 metri sekundē, 345. Tas ļoti daudz, iedomājieties, sekundē. Ja? Nu, tas ir, nezinu, kā pāris 100 km stundā. Tāds ātrums ir teātrumu kustās. Un kas notika, ja viņa apstādinātu? Kas nosaka to ātrumu? Video īstenībā. Tāpēc šeit 20 Celsija grādi šeit ir, no mēram, silns un augstā patīt. No, tāpēc tāds ātums. Ja es apsadināt, kāds būtu tempu, ja pilnīgi stāvē. Kura nulē? Absolūtīgi. Un, bet es kaut kur lasīju, man tāds mūsu profesori daži saka, ka ir tāds trešais termodinamikas likums, vai vajag speciāli likumu priekšēji, tāds, ka vajag, kas saka, ka lai iegūt absolūto nuli, nu saka, nevar, bet tas kaut kāds tam būtu likums, ka nevar, nu nevar, tad varētu, bet nevar ko darīt. Bet likums kaut kāds tāds konkrēts likums, ka lai to izdarīt, vajag bezgalīgi daudz soļu. Tad to var izdarīt, ja bezgalīgi daudz laika, to var, bet tikai bezgalīgi daudz laika. Ja? Tā saka trešā termodinamikas likums, termodinamikas likums. Tātad, bet fizikiem vienmēr ir izveicinājumi. Viņi vienmēr tiecās pēc ekstremālām lietām. Viskārsāk. Ko no termiskā reaktīvā, kas saulē dabūt ar lāzeri. Nu jā, lāzeri spēcīgs, ir daudz viņu un kādi. Un pašā punktiņā, nu tur būs šausmīgi tēma. Varbūt pat ko no termiskā reaktīvā sāks. Bet varbūt, a, kā var lāzeriem iekūt mazu darbību? Lāzeri taču spiež, dod enerģiju. Vai ir iespēja principā šī? Un kuslēpjas tā principāla iespēja. Nu, vispārīgā, nu, ļoti vienkārša lieta, kur parādījās, nu, ja Einsteina hipotēze par to, ka tur gaismas, nu, nezinu, gaisma ir arī fotonu. Gaisma uzvedās tāpat kā lāsīdījā. Un tad viņš sāca nu, kā vairāk daļiņā. Un tas gadījums divas ir nosas par fotonu.
Nu jā, un tad pēc fotona impulsa, enerģija jau nu labi, nu, enerģija bijaši nitrošvien pēc plankformu, bet impulsa, tikai pēc gadiem 20 parādīts, tad nu varbūt mazāk 15, ja. Kā ir arī impulsa, vienārais kustības moments, ja, impulsa. Nu un droši vien, ka masas nav, nedēļa rašanī, nu impulsa ir kaut kāds, pēc vienībām ir arī dalīts ar ātrumu, ja mums būs impulsa. Nu tātad ātums ir gaismas ātums, tātad jā, izrādās, ka impulss tiešām ir ašmītālīts ar C, un tas iznāk vēl no Debroji viņiem, kur mēs runāsim, viņš to pieņem, viņš to pierādīja, viņš paņem relativitātes teorijas, ka, ja impulss ir tāds, tad viņu veidā gaismai, viņš ir planka konceptualis ar viņu gārā. Ļoti vienkārši, planka konceptualis ar viņu gārā. Protams, reiz, ja tas ir vektors, kur viņš ir virzīgs, uz starā virzietu. Tātad fotēm ir impuls. Un tad, ja atoms to impulsu absorbē, un pirms tam atoms, teiksim, nav svarīgi, kādi bija atoms, ja? Bet viņš viņa absorbē ašanī, tas ir nī, tad enerģija viņa absorbē enerģiju, un līdz ar to viņam parādīs papildus impuls, aš, kā, nu kā ir divi pītālīts ar lambda, aš dalīts svītotais aš ir. Tas pats dalīts ar divi, tas ir fakts, tas ir aš dalīts ar lambda, tikai citā formā, tikai tā raksta. Jo kā vektors, nu, fizikā ir tas, kas raksturo gan virzienu, kad būtu starp, viņi ieša ar viņu galvus, viņš ir divi pīdālīt ar lambda. Tāds vieta patīkama lieta, kā kā. Nav svarīgi, viņi nesaprot. Nu, tas ir... Te parādās vektors, un reizē tas pats izpildās, tā viena. Nu, tātad, ja viņš absorbē šādu te impulsu, tad viņam tas impuls pieliek klāt, pieliek kas klāt. Un viņš dabū impuls. Un vai tas palīdz apstādināt? Vai kā nepalīdz? Ja šīm variantā paņemsim, teiksim, ir atomu kūlis, kuri vairāk atceļ skrien tādu pašu ātru, vienādu ātru, un mēs viņam pierēsītīsim ar lāzeru stāvu. Un viņš absorbēs, tātad viņš absorbēs, un izstaros nekas nenoliek, atpakaļ izstaros, vai ne? Tad viņa impulsu nesamazinās viņa atmest. Vai tā būs? Nu, tā nebūs, jo viņš absorbēs vienā virzienā, bet izstaros visā telpā. Ja tu vidē, kad viņš izstaros, viņa impulsu nemainās. Tātad, bet viņš dabū impulsu pretī kustībai un reakcijas dēļ, bet izstaro neko šajā virzienā, nosacīt neko. Līdz ar to viņš nu, tiks viņa impulsa, ja tāda cikla ir daudz, visu laiku absorbēs izstaros, absorbēs viena izstaros visas, lai viņš ņemš un apstāsīt liekas. Tāpēc, ka viņa impulsa tāda maina delta P ir nu, tik daudz to H bar K, tātad cirkotājs H reiz K, kas ir faktiski impulsa, ja, gaismas impulsa. Nu, ja ļoti daudz, tādu, daudz N tādu aktu, tad viņš ņems un apstāsīs. Viņš skrien vēlreiz līdz šīm virzienā, dabūt pretējā virzienā lāzera impulsa, nu fluorescē 4P, visa intervāla, un tā mēs varam viņus apsādināt. Varam līdz galam, līdz nulē. Nu, es mums laikam nevaru, viņš tomēr vienu izsaka kaut kādā virzienā. Tad minimālais ir viena fotona enerģija, viena temperatūra, kas atbūst vienas fotona izsaka. Kas ir apmēram 70 mK, ļoti maz, ļoti to absolūtē nulē. Tad nevar dabūt nekādā citā laboratorijā, nekur tikai vēl tā viņa var dabūt. Astāp citu, mēs domājam, ka absolūtā nulē kaut kur tur ārā kosmosā. Varbūt tur ir ļoti zema temperatūra. Cik zema ir temperatūra arī kosmiskā vidē? Nu, 2-3 Kelvin, jo tur ir stāvi visu laiku, tās krāstas, kas mikrovēja, mikrovēja krāstas, kas visu laiku sasildās. Līdz diviem uzsurtās divas kelvins, a te ir, nezinu, kelvina daž tūkstoši daļas kelvina. Ja? Tas ir jau daudz labāk nekā tur. Jau daudz labāk nekā šķidrā kelvina. Un tāda ir vienkāršā veidā. Nu vienkārši, nu jā, rožiņ, ka vienkāršā. Nu papropēsim to, nu nezinu. A vai vispār to, vai tāda atoma, kas ka visu laiku ierosinās? Nu, teiksim, tāds ir divu līmeņu schēma no viena uz otru un viss, ja, ar lāzi. Izrādās, ka būtu, ka mums zeltenā lampiņa nāca spīdu uz ielas vakarā, tad nāca arī lampa, nāca rezonants līnijas zeltenā, tad viena no pārējām. Nu, man liekas, ka
tur ir tieši tāda iespēja, tas ļoti interesanti, jo līdz šim mēs visiem teicam, sakam, un grāmatās ir rakstīts, ka viņš ir kopējā Lenķis ir momenta skaitas, kvantskais viena puse, trīs puses. Nu, tā tie nav nekādi boza, nav vesela spīna. Bet izrādās, ka tāds sīkums, kas skat podlums, šo tik elektrons. Podlām arī spīns trīs puses. Ja mēs saliekam to trīs pusē, vienu pusi vai trim pusē, mums parādās vesela kvantu skaita. Tas nevien neinteresē, ja viņi bija tik blīvi kopā, ka tu nevies nekādus spektroskopus. Nu, neviens to nevar redzēt, principā, bet ja jums ir lāzeri, nu, tad lāzeriem mēs ļoti vienkārši varam ierosināt kaut kādu no pārjām starp tiem pilniem kvantu skaitiem, FS, kas ir šo skaitu summa, un mēs varam realizēt tīri tikai divu līmeņu schēmu, tāpēc kā, nu, ir delta F varbūt tikai plus minus viens. Nu, šī tā tri trīnika, viņi var prist tikai atpūt. Vēl labāk to darīt ar rubīdiju, tātad tie vispār, kāpēc es to stāstu tik, Tik it kā detilizēju, tā rubīdī to pašu var darīt, bet var vēl tas lāzerijas, kam rīdz man šitās pats sarkanais, ja, ko man iedara kolēģis Kuntars. Nu jā, var nopirkt viņu Latgalītī, sarkanais pointerīts par dažiem eiro. Nu atmēram šaldi viņu negāri viņš arī dot, mums ar ļoti šaldi līniju. Viņi varētu atmēram šito visu arī darīt. Ja tas nav tikas pārmērīgi dārs eksperimenti, kad rubīdī vajag pareizt. Dabūt vaikos un tā. Tātad arī to, bet tātad, ja mēs viņš to darīs, tad mēs beigās iztukšosim to līmeni, lai viņi dabūtu atpakaļ, tad vēl vien dažās viltības, nu, bet tas viss ir divaši lazerīši, kur ir ļoti vienkārši realizēji. Un tātad mums viss ir kārtībā, mums ir lētie lazerīši, nu, kaut kā iemācāmies uztaisīt kūli, kas ir pirmie kūli arī bija no sārba apgādījumī, viegli kūst krāsniņā, uztaistot darbs ar 567. Tempsa sasilt, mās savi vakumā iet stūkla, nu, kaut kā diafragmas, lai vienmērīgi, kaut kā padomāt, lai par atras būtu vienmērīgs. Mums ir tas kulis, ir tas skratas ovens, ja, šīte no apertūras, kolimē, iet ārā, pretī šauvi lāzeri, apsādināsim viņus. Nu, daba atkal saka, ka nebūs jums tik vienkārši, jo, kad mēs sāksim apsādināt, Doppler efekta dēļ, viņam mainīsies ierostams frekvences. Un mums vajadzēs, viņš vairs to lāzeri negribēs paņemt, jo viņš ļoti tāds, nu, nezinu, šaura līnija. Līdz ar to viņš jūtīs, un kad tikko frekvences viņš pamainās, viņš jau neierostās. Nu, tie bija kaut kādi 90. Gadi, varbūt paši sākums kaut kā tā. Un, nu, kāda ir iespēja? Iespēja pielikt klāt smalku elektroniku, kas jūs to lāzi visu laiku pieskalies pie šīta. Tātad telpies iet pa kūti, viņš teiksim, samazina ātrumu, mums ir provēru pie kādu lāzi ar vēl vienu, un sakām, ka jā, mums visu laiku šeit, mums, kad viņš sāk samazināt, mums lāzi arī frekvenci jāpeldīt. Kopā ar samazināšanu. Nu, tā nav grūti, ja mēs pieskaļam lāzi, nav problēma, mēs to apmēram šo šās tādas lietas varam darīt, un mēs tā varam viņu sasināt. Vēl smalkāk lieta, ko es pats redzēju tur Utrehtā, pie Amsterdams. Ja mēs varam uztaisīt tādu magnētisko lauku, kas mainās pa to ceļu, tā, lai tas magnētiskais lauks mainīja frekvenci pretī Doppler efekta, viņš to kompensē. Un tas skrienot pa to caurumu, kur ir vījumi, un mēs it kā visu nevajag lāzi frekvenci mainīt, visu laiku mainās atomu ievasas frekvenci. Tā varam darīt, es pats redzēju, apmēram tur bija tāds. Kad uz šīs istabas mums ir ar to pinu un uztaisīju, un tas tāds robots un smagnētas izskatīts. Nu, vai skolā tas kaut kur noder, tādas malkas un sarežģītas lietas? Nu, var piemēst kaut kā, jo te impulsa saglabāšanas jau jums māca, ja? Un, principā, varam, nu, zinām, ka teiksim, tas pats ir mūsu mīrējs nātrīs, ja? Dzeltenā līnija viņa garums ir tāds molārā masā, tu vienībā šī tāda akumārā masa, ja? Fotona impulsa tāda izmaiņas vienai aktā būs atomārā masa reiz delta V, gaismas impulsa tas ir delta V, tad atoma samazināšanās delta V, tas interesē, vienā procesā būs tas ārštelīts ar lambda, nu vēl tur jādvar masu, ja? Un izradās, ka tas būs 2,9, centri, 3 centri sekundē. Tad vienā sekundē
Tā viena aktā samazinās par 3 cm sekundā ātrums. Nu, tas nozīmē, ka nātrija kūlija ātrums būtu 600 m sekundē, normāls eizdarsinti. Tad mums vajag 20 tūkstoši reizes to ciklu izskriet, lai apsākotu to ātrumu. Vai tas ātrinotība, vai ilgi jāgāja 20 tūkstoši reizes? Nu, tad tur jāsaprotiet, ka ja dzīves laiks, viņš nevar absorbēt visu ātrāk, nekā viņš pats tur dzīvoja augšajā stāvā. Viņš dzīvo pietiekā mīksas, paldies Dievam, tas nātrijas ierosinātais. Un mēs varam iegūt, ka tāds laiks ir 0,3 milisekundes. Tad nepaiet ne milisekundes trešā daļa, un viss mums apstāsies. Nu, apstāsies temperatūrai, kur mēs pat noskaidrojamies. Daži 10 milisekundes. To var dabūt, nu, 3 milisekundes laikā. Bet ja mums ļoti ātri samazāt, tad tur jau pātrināt to šo jāreķi. Mācīt, kā reķināt pātrinājumu, nu, delta V pret delta T. Mums ir delta V, mums ir delta T, un pātrinājums ir, ziniet, kāds? Nu, viņš negatīvs, tāpēc, ka nu, samazinās, jā. Viņš ir 2 miljoni metri sekundes kvadratā. Tas ir 200 tūkstoši reizes lielāks nekā gravitācijas. Bet tas ir nekas šausmīgs nav, jo spēks tomēr ļoti maz. FMA ir apmēram kādi 10-20 ņūtoni reizās to apmēram. Bet šim mazam atomam tā ir tik šausmīgi liels spēks, priekš šīs mazas masas, ka viņš ir tik milzīgi pātrināji, ja domāju, palēdināji visam savu. Tur cerbojams ļoti Šādā ziņā ļoti liela spēka. Nu, mēs jau jums secinājam, kā strausa samazinātu līdz 1 0. Nu, mēs nolēdām, ka tas būs apmēram līdz galu 70 mikrokelvinu. Pat to var spēlēt. Ja? Un tas jau bišķi raukstās, bet es domāju, ka tas mums netrauksies. Un tagad nāk šausmīgas formulas, kur speciāli neizmet ārā. Lai pateikt, ka es pats viņiem baidos, tāpēc es pats sev pierunāk, ka nu, nav tik tvaki, ja aizvies par visiem, bet smeklēju kaut kādus jēgu, kaut kādus sajēgu šajās formālās, es mēģināšu to ātri parādīt, ja? Tas ir man faktiski no textbook, no grāmatas, kur mācās studenti, nu, gan maģistratūras studenti. Tātad, bet galvenais šeit ir ideja, galvenais izlasiet pietiekoši, lai ja mēs izlasam to augšā, to nosaukumu, un redzam to bildīgs. Mums kūlis nu, ir kaut kāda egzotika. Es gribētu kaut kādā normālā gāzē samazināt temperatūru. Trīs dimensītā. Nu, kas to kā to dara? Nu, domāju, ka mēs ar jums uzreiz piedāvāsim ļoti sapratīgu lietu. Nu, mums atumāra paika gāze, un mēs paņemsim 6 lāzeres. No visam 6. No 6 ir diezgan, un tam viņš nav kur sprukt, ja? Kā viņš ies, nu, tā būs pretī, un viss būs labi. Bet atomi taču skrien visos virzienos, turp un atpakaļ, ja? Kā mums izvēlēties lāzera frekvenci, tur vairs nav viena ātruma, tur ir ātruma sadalījums, nu, pēc, nu, Maxwell sadalījums. Kas atbūs frekvenču ziņā doktora sadalība. Lūk šī tādam tepti, pagītas mēlēs. Izrādās, ka mums vajag ierosināt ierosmes līniju, izvēlēties mazliet ar mazliet mazāk frekvenci nekā centrā. Jo te tas ir frekvenču sadalījums, tāpēc, ka ir ātruma sadalījums. Ja mēs Maxwell sadalījumu ieliekam iekšā doktora efektu, kur frekvence būs tātad iekavās viens plus vai mīnus ātrums dalīs ar gaisnes ātrumu, iekavā cieta reizes no centrālo frekvences. Nu tad mēs redzam, ka mēs dabūsim šitādu kontūru pēc absorpcijas varbūtības. Un bet ja mēs paņemsim mazāk frekvences, tad mēs kompensēsim, kad atomu gribēja tiek uz lāzera pusi, viņš absorbē tikai to, ka viņš, ja viņš redzēt nuli, nulas ātru savā koronāra sistēmā. Tad mums vajag nokompensēt Doppler efektu, jo čiet uz mums ir kā frekvence palienāt, nu, mums vajag palienāt, nāk sakompensēt. Tad samazinās frekvences, ko mēs arī darām. Uztaisot viņu bišķi mazāk. Bet cik mazāk?
Nu, cik maz, tik mazāk, cik lai viņš tomēr varētu absorbēt kaut ko. Nu, pareizi piemeklēt to frekvenci ar sarkano, viņš sauc par sarkano nulli. Jo uz mazākām frekvencēm atbilst lielākie, sarkanīgākie viņi gadi. Nu, tad, ja mēs tā uztaisām ar sešiem lāzeriem, tieši tā arī tā, seši lāzeri, tad surkritīs brunā zonu, kur tie lāzeri stari pārklājās, tur, kā tiek atoms ies lāzeru pretī, tad varbūt ir apsarvēt uz lielāka šitā, nekā tam, kas skrien prom. Tad dabūt pierē, ir lielāk varbūt ir nekā dabūt šī vietā tādu pamūgu, ja, mīkstīs. Tātad līdz ar to tā varbūtība starpība arī dos to spēku, kas viņi bīdīs tā kā centrā, ja? Kas viņi bīdīs centrā. Un tātad, ja spēks ir, nu jā, tātad spēks reiz laika, tas ir impuls, ja? Impuls ir arī impuls, ir tas pats impuls, tas pats kustības daudzums impuls. Līdz ar to viens dalīts ar laika intervālu, kam var notiek, cik ātri notiek tie absorpcijas akti, nu tad mēs varam dabūt, cik bieži sekundē notiek tie akti, cik bieži sekundē viņš dabū pierē vai dabū mugurā. Un tad viņš daudz biežāk dabū pa pieru nekā pa muguru, līdz ar to tā starpība dos mums to spēku. Un lūk, tur ir tā starpība. Tas spēks ir tie divas, tās divas starpības, tā jau ir izrīkināt no šīs kontūras, un man interesē tikai viena lieta. Tikai viena lieta, lūk, ir tā starpība, mēs visu uzmanīgi ierakstām visādus kontūrus, kā vajag. Man ir tikai viens būts, kur šeit augšā, un viss ir tikai V. Tikai būts V. Un es redzu, ka spēks ir proporcionāls ātrumam, primārts ar būtību ir ilgi. Protams, viņš negatīgs, pretī ātrumam vērts. Un kā savu spēku ir proporcionāls ātrumam? Viņš savu berzes spēku. Ā, nu jā, tad mēs ar visām tām smalkā formā dabūjam, ka F ir kaut kas līdz V. Un tad tā ir berze. Tas nozīmē, ka šie te tur atams, kas tur dzīvo iekšā šie te, viņi būs berze, viņi kustoties, ejot ārā no šīs, mums būs berze, būs precisnība. Tāda viskoz. Bet tie rēķināti atpakaļ. Ka viskoz kaut kā tur viss, tā nafts kaut vai nē. Tā ir ļoti rēķinātā gada, atomu ļoti, ļoti maz. Bet viņi būs berze. Nu, tad ir ļoti labi, tur var pat izrēķināt, jā, pāri pātrinājumu, te izrādās, ka viņi tur piši svārstās, jo, nu, tas ir kaut kāds atomātums, viņi tur ir eksponenciāli, un šeit lūk ir tā, tas bērzes spēks, kas ir A, tas viņš ir uzrakstīts, jā, ļoti vienkārši. Mēs it kā, ko mēs devam? Mēs tad realizējam ieceri, mēs apsaidinājam altumus, ļoti, ļoti samazinājam līdz mikro, simtiem mikro kelvinu, vēl dar mazāk ātrumu, tādā trīsdimensiju ietelpa. Bet tā vēl nav nekāda jaunā mišķinā. Vairāku problēmu dēļ. Un vispirmā problēma ir iekš tā, nevis problēma, bet parādība. Situācija, teiksim tā. Tātad te vēlreiz ir, tad to sauc par optisko melas. Tāds, nu tā kā, tā sīrups, ja? No cūku tā sīrups uz kubietēkiem. Melas tādā. Un tā ir tās biezā melase, jo mēs fiziķi esam visi nedaudz romantiķi, tu mēs fiziķi, ja? Mēs gribam patīk, mums tāds viss tāds patīkam nosaukums, mēles, tāds saldums, jau tā ir kaut kāda rūkta no šiem formām kaut kāda piesaldināt, ja? Un tātad, ja tā ir tā biezā viskozā mēlase, un lāze, tā vēlreiz atomu tiek stumti ar sešu lāzeru starp pārdāšanas apgabalu, tā mēlas ir, bet ir divas problēmas. Pirmā ir, ka tās nav stabils līdzi. Kad tik viņš kaut kā tiek ar gravitāti ar kaut pastumu sāra, viņš vairs neatgriežas apmēlīgā. Nu, skaidrs, viņš iziet ar šis zonas, vairs nav, kā viņu atgriežas. Tur vai tur lāzes svaja, ka viņi vispār nav, viņš vien ir kaut. Tad tā, tur viņš tur, kur nav, tad viņš nevar. A mēs gribam būt stabilo līdzi, lai atams vien, ka būtu apstādāt uz stāvē, kur viņš ir apstādāt. Tas nav spēka, tātad mēs gribam viņu slazdot. Nevis bērza veidot, lai tu netiek ārā. Tātad vajag stabilu līdzsvaru veidot.
Nu, un otra lieta, ka tomēr tā minimāla temperatūra ir tie daži desmit, nu, ar mili Kelvinu vai bišķi mazāk par tā dabūt. Izrādās, ka vēl mazāk par dabūt. Bet tomēr tā nu nekāda nulle. Nu, mēs nulle necerējam uz tešais likums. Bet tas ir mums, mēs gribam mazāk. Tas nav nekāds jaunais vielas veids. Vienkārši tā ir ļoti zem temperatūra. Un uzzinās arī, kāpēc. Tā kā risinās šīs divas problēmas? Tūlīt mums būs tie risinātāji. O te viņi. Mums trīs risinātāji. Kā saprotu, maz risinātāji. Par ko viņi dabūja mazāk un vairāk Nobeļa prēmija? Jau tālajā jāsaka ir 97. Gadā. Diemžēl jāsaka. Un tie trīs cilvēki, viens ir no Stanfordas, Stifčū, Klods Kontenuģi no Ecole Normale, no Parīzes, un no NIST, Colorado, Williams Phillips. Nu, ļoti divainā veidā, es 90 kaut kādā, nezinu, es zinu, 91. Gadā, es pirmreiz nopļauju Amerikā. Man ļoti pavēcās, man izvadāja par visām lielākām laboratorijām, institūtiem, un es iepazinos ar Stīvu Čūstenfordā, kur man ievada istabā vienā, man vienā viņš izstāstīja visu, mēram, ko viņš stāstus, kas būs tālāk, ja, ko es neko nesapratu par 91. Gadu. Es galīgi nesapratu, par ko ir tur. Viņš ļoti dzirdzīgi man stāstīja, man vienā, ja viņš bija. Un pēc tam es biju arī Nistā, Colorado, pie Baldera, pie Denver, ja, galvas pilsēs ir štāta. Un tad tur Viljams Filips pats nebija, bija viņa studenti, kas man ieslēdz iekārt, redziet, tas laikam tas bija Cēzijs. Redziet, es iespējuši gaismu, kameru jūs redziet, ka tā dēļa par to, mēs protams atoms apsalinās. Nu, apsalinās, bet samanāt atoms. Toreiz man tas nekā neizteic, bet par to beigās dabūju Nobeļa prēmiju. Tas ļoti interesanti, ka studenti to darīja, protams, studenti neredzēja Nobeļa prēmiju, kā teikt, Nobeļa prēmiju. Es redzēju tikai profesoru Filips. Nu, tas pāris notiekas to. Jā, nu tad šeit atkal būs kaut kāda forma, būs maz, bet ir bildīgs, jā. Kādu mēs varam slazdāt? Saķert. Trap, mums vajag trapēt, angliski sakot, jā. Saķert, slazdot, satrepot. Izrādās, ka mums tā lieta, ka magniskais lauks. Jā. Bet ne tā, kā jūs domājat. Magniskais lauks, protams, izsauc zēmanu efektu, un viņiem ir gradiens, līdz ar to ir magniskais spēks. Atoms ir dipols magniskais, magniskais šobrīd. Ir PM magniskais, reiz lauka gradiens, tas būs spēks. Bet viņš ir pamās. To spēku neizmanto uzreiz, izmanto citu, pavisam citu ideju. Ir tāda tehniķiem ļoti pazīstama, ka Helmholtz spoles. Nu, apmēram jums dakteri sūta uz rezonālu sasaucamu. Tur ir tās Helmholtz spoles. Jūs jums varat neredzēt, jūs iekšā paplaukā, tad jūs jāiet iekšā tajā spolē. Un viens ir ļoti interesants, jo viņam centrā lauks ir nulle. Tā tur ir vienkārši divas spoles, plus strāva. Ja strāva plus viena tā virzienā, tā centrā ir kaut kur centrālā zonga, apmēr vienmērīgs lauks. Tad tā ir tie vēsts, kas dabūt, lai dabūt vienmērīgu magnetiskā lauku. Vienmērīgu sadalību tev, kaut kādā tilgumā. Tu izdarīji Helmholtz un tādu vienkārši ielīgi, tas patīk. Nevajag, ka tas zelšu magnēs, ielai strālu, var teikt, tev nav lauku iekšā šeit. Bet, ja mēs uztaisam pretējā vienzienā, tad lauks ir, tad mums ir nulle. Bet tikai pašā centrā. Ak, kā tik bišķi ārā, uzreiz tik spēsti, kas viņi ir. Un tas nozīmē, ka spēks ir lineārs, jā, teiksim, Z tas virzienā, nu spēks, tā magniskais lauks ir lauks labāk, uzreiz teiksim, jā, lauks ir proporcionāls no virzienu centra. Aha, un bet, ja mēs ejam pa kreju, tad tas pats tikai pusi mazāk, ja kura virzienā parādās lauks, magniskais, kas ir proporcionāls, atkarība no virzienu no centra. A centra ir nulle. Vai tas ir fantastiski, tas fantastiski palīdzēja. Smalki pret vienka, vienkārši un smalki, ja? Tātad, un atkal ir tas saucamais Zeeman efekts. Un kāpēc saka, tas saucamais?
nu, labi pazīstamais. Respektīvi, enerģija atkarīga, atkarīga no ierastas stāvokļa, enerģija atkarīga no ārējā lauka. Lineāri atkarīga no tiem laukiem. Un ja mums ir tur kaut kāds tas F, ko es pieminēju, lentiskā momenta kvantu skaitījums vienmēr, tas labāk. Tad viņam tas projekcijas, magnetiskā kvanta skaitļa plus vai mīnus 1 vai 0, ir trīs iespējas, kā tas vienmēr orientēties ārējā lauka. Nu, tas viena viņa orientācija ir tāda, ka pieaugot laukām, samazinās ierastu frekvenci. Atcerieties, tur jau tas bija tā kūlīga. Var mainīt, samazinās frekvenci, pieaugot laukām. Ā, tas nozīmē, ka ja lauks pieaug, tad es uztaisīšu to pašu manu mīro sarkano nogību. Bišķi mazāk frekvenci ašanī, ašomega, nekā centrālā lauka nebūtu. Un tad viņi absorbēs tikai tie ātumi dabas spiedi, kas kustās ārā no lauka. Ir ideāli vienkārši. Ja es eju ārā no lauka, es dabūju pierēku. Visos virzienus. Ja es eju uz citu virzienu, tad tur tas plus viens iet uz šajiet. Uz mainās virzienu, tad es arī dabūju pierēku. Ir kurā virzienu dabūju pierēku? Uz sešos virzienus es dabūju pierēku, ja es eju ārā. Tas nozīmē, ka ir spējas, kas atgriež atpakaļ. Pie tam viņš ir nu, dabas radīts un vienkārši skaisti. Un gan mums skolas enerģijas nekādas milzīgas sarežģības. Vienkārši lietas. Nu, tur nu ir tā lieta, ka, nu, tas prēmijas mēs būtu arī ar vienkāršām lietām, ir vienkāršām ģeniāli, ja? Nu, un jā, tad, ja, nu, ja tas lauks ir, ja spēks ir proporcionāls nomizēt, tad enerģija ir tāds, ir kaut kā dēdziet, ko tad vēl sapīgi, potenciāli, parabola. Tad atoms, kur sastāk ar lotīt bedrītē, ja? Kad ir kara tad atpakaļ. Nu, jā, nu, šeit ir, protams, dažādi samara pareizes formulas. Nu, bet tikai man vajag tādu lāzeru, kas ierosinās tikai tad, kad delta, kad no 0 tā eju uz mīnus 1. Viena virzienā vai plus 1 otrā virzienā, ja? Pretējā virzienā. Tātad man vajag izradās, ka delta eju plus mīnus 1, kad lai projekts ir mainās pa 1, vajag, lai fotons būtu cirkulāri polarizēti. Ja viņam pašam vajag būt projekts lentiskam momentam. Cilvēki nesaglabāsies lentiskā momenta saglabāšanas līdzības. Tāpēc jāuztais ir cirkulāri polarizētas to slāktu. Nu kā no problēma, nopērta par pārsimt eiro kaut kādu plāksnīt, kas uztais visu cirkulāri polarizēt, ja? Lāzeri saliek uz galda, visu sešu, ja? Nu, un tur sanāk tev. Lāzeri nav dārgi, galvās, ko var uztaisīt. Nu, vislielākā problēma, tā sakot, ir tas vakuums, ja? Vai ideāli vakuums. Un ļoti daudz tās vakuums. Nu, tad mēs dabūsim jau ļoti, ļoti nu, mazu temperatūru. Jā, te vēl ir tāpat ideja, ka kad tik viņš ir sārā, līmenis sašķelsies un ierosimies. Viņš dabūs tikai ierosināsies tikai tad, kad viņš ir sārā, jā. Sarkana nobīt uz zemās reikas. Ar visu aprakstu. Patīk, kad izlasīt. Nu, to vajag tiešām realizēt. Un tās kameras ir gandrīz ar komerciālu iekārtas. Jo tur ir tiešām var kubiku stāstīt uz sešiem lāzītiem, var astoņiem malām kaut kādu, jā. Te ir virskats, te ir kopskats, nu, sarkani lāzītas, viņi sarkani. Tāpēc, ka tas ir rubītīs, iztīsamāk jāatvirst. Nu, tie var uzrakstīt, tie var parādīt. Bet nu, vēl viena lieta, tad nu, būsim realisti. A, kā mēs viņu dabūsim iekšā tos apavus? Jo, ja mēs sasildīsim līdz pārsimt grādiem, lai dabūt, tas ir metāla gabals. Rubīt, ir metāla gabals. Metāla gabala nevis ar atomu, ar lāzi ierakstu. Ir vajag dabūt, vai sasildīt pārsimt grādiem, varbūt simts. Nu, tāpēc viņi tiešām uztais to pirmo variantu, uztais to krāsni un kaut kādā veidā kūli, ar kuri ielādē šo lamatu. Ar kūli ielādē, tur iekur aizstās iet, vai tu vairs nevarši, ja? Ielēšu tur iekšu atdalu, pēc tam jūs tur atstāvu. Tad augstā kūli samērā, ja? Mums var tas sumjošs lāzers, kas tā ir tiešām sums, mēs jau zinām, ka lāzers var apstāt, var sumt. Mēs ar lāzeru sumiem, ar lāzeru spiedinu sumiem iekšā atomus, un tur viņus uztaist, lai es kādu papildu skatos, bet redzēt, ka tu tiešām redzēt vizuālu, palikt tādu dūmu, kā es tādu atstāstu.
netos pīdīgās. Un tad mēs vēl taisām kaut kādu dividendu cestēšanu, lai viņi jau uzreiz atcestēt kaut kūtu bišķīgi, cik var spēlēties visā, ja mēs ir metodus pazīstam, tā ir tehnologija. Nu, tad mēs šajā labatā, tie helpas, ko mēs dabūjam iekšā, atlasām ar augšus, jau neļoti siltas, ja, un tad iesaistot visi iekšā, mēs kaut dabūjam to slāto stāvus. Tālāk te ir nu, visās realizācijas, tas optiskais ir prendojas, ja. Nu, tad, kur mēs varam paņemt vienu vārdu, uztaisīt no vieniem, kur cik vajag kūļus, mums nevajag maz 8 vārdu, vai pat 6 nevajag, visi, tas varam no vienu sadalīt. Nu, un beigās tas viss noveda pie tā, ka mēs varējam iegūt tā saucamu Bozes Einsteina kondensāciju. Ja mēs ļoti sevi tempiem var iegūt, tad tie atriņi sāk kondensēties redzinātākās. Kas tas ir? Es pārējām, mēs to nezinām ar jums, bet mēs redzam, ka četriem gadiem tas Nobel prēmija kādā laikā skalas ļoti īslēgs. Dabuja arī atkal no Baltura divi cilvēki. Kauls Vīmans, ko es tā reize gan satiku, kad es tur biju Erik Cornell un Volgan Sketerle no MIT. Tas ir čūtsins ar tehnoloģiju. Visi ir Amerika, jā. Nu, un kas tas ir ar Bozes Einsteina kondensātu? Nu, jā, nav jāsaka ar Bozes vai Einsteina, jāsaka ar De Broglie. Tad princis Louis-Victor Pierre Ramon De Broglie ir dzimis un aizgājis mūžībā Francijā, savā nesen, jā, nodzīvi ilgu mūžu. Viņš bija, kā sakot, vēsturnieki, vairāk lasīja grāmas vēstu un filozofiju nekā fizikā, bet viņa vecākais brāls bija fizis, viņš ir par fiziku. Un viņš daudz domāja un beigās izdomāja, ka vielā arī vielis. Un viņš ieguva Nobeļa prēmiju par šo šīnī gadu elektronu viņa īpašību. Pārdāšu. Tāds, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir viņa formula. Formula jau ir stāvotnes redzēt. Ja atomam, ja ir atoms, vai atomam ir, vai atoms ir, es nezinu, kā pateikt. Vai atoms ir debrāji vilnis, vai atomam ir vilnis. Man labāk pateikt, protams, atoms ir. Jo atomam ir, tas nozīmē, ka viņš kaut kur portfelī viņu neslīdza, vai kā, ne, viņš ir. Tikai mēs domājam, ka viņš tāds nav, bet viņš tāds ir, tas savas dāds. Viņš jau tāds neizbēgami ir. Tā ir tikpat neatņēma viņa īpašība, kā masa, vai glādiņi, vai vēl kas. Ja. Neatņēma mīļuši. Tā viņam ir viņa garus. Plankons vēlēc ar impulsu elementu. Un tad man ir uzreiz jautājums, skatoties uz šo skaistu domātāju. Ja. Protams, nav paslaukos ar to, kur dabūt naudu, vai kā nopirkt iekārtas. Viņš domā. Ja. Un kas tad notika ļoti zemam temperatūram? Mēs ar jums jau prātojam, kas tad būs, ja tas atrasīgs apsārmās. Temperatūra būs maz, ātruma būs maz. Tad viņa garums ir, nu jā, ātruma būs nulu, kad ir viņa garums? Man saka, bezgalīgi. Tad tas ir pēc trešā temperatūras likuma. Tad ja būtu nulu, būtu bezgalīgi. Kāpēc tev dabūt bezgalīgi? Kas man draudz? Bezgalīgi vienu viņa garumu var dabūt? Ne, visums jau, visums ne. Visuma neiegrosies, visuma. Līdz ar to es principā nevaru dabūt nulu. Ir var dabūt kaut ko lielu, cik lielu. A kas notiek, ja mūs retinātā gāze, temperatūra būs tik maza, ka atomu viļņi pārtas vienā notu. Tad atoms tiešām nebūs atoms, kuram ir atoma viļņi, bet viņš ir viļņi. Un šie viļņi pārtas, tad tas atoms vairāk atoms. Viņš ir ar kopā ar visiem viens kolektīvs, pie tam retinās.
lielas atpazīt. Pat tā ir kondensācija. Uz kur debra arī viņi tik lieli, ka, viņi, ka vairāk atomi jau ir iekļadas vienā vilni, un tad viņi saka, viena kvantu fāze ir daudz apsvēršlāk. Mēs saprotam ļoti vienkārši. Viens vilnis ir apvienot. Viņi ir viens vilnis. Viņš vairs nav atsevišķi. Nu, ja? Un tieši to arī par to situāciju mēs varam bija paredzējuši. Nu, nevar būt tā teikt, mēs teikt mazliet projecēju mūsu terminologiju un izpratu uz tiem laikiem. Bet kaut kas tur bija, kad viņi domāja ļoti. Tad Satjendra nāc Bozē un Albrēns Einšteins, viņi bija kopsrakstīs nāc, viņi bozonu daļiņām, kā Planka formula, absolūti melnā starojumā, apraksta tikai bozonu tīpa daļiņas, uz kur mīl būtu kopa, tāpat kā gaismas, bet melnā tīpa. Viņi bija kopa visu laiku savu. Viņa statistika, no kuras Planks dabūja savu formu. Kur statistika tādā tikai bozonu. Bozoni, kā teica Einšteins, to pēc atnos par bozoni, tas izpildās ne tikai gaismai, bet arī jebkurai daļiņai ar spinu vietas. Man tas bija Einšteina jebkurai. Ne tikai, jo runāju Bozē, runāju tikai par gaismu, par fotonu. Bet man nezināja, ka fotonu ir spins viens. Beigās fotonu bija spins viens, bozoni bija spins viens, bet tas bija kopā. Gan gaismai jebkurai daļiņai ar spinu, kurš ne tikai viena, bet vēst. Un Einšteins vienā savā vēstulē rakstīja, ka sākot ar noteiktu tūkojumā, ja, ar noteiktu ļoti zemu temperatūru, molekulas kondensējās pēdējās bez pietiekšanas. Kondensējās bez pietiekšanas vēkā. Ne tā kā šķidumā. Tas ir... Ja aizskanēs, sakot, ļoti steigās, sakrājās. Viņi sakrajās pie ātruma, kas ir vienās nulē. Viņi sakrajās kopā pie ātruma, kas tas ir Einšteins rakstītas vienās nulē. Nu, tad redzēt, ka ja mums ir temperatūra liela, tad mums ir Maxwella gāze ideāli, mums ir biljārda bumbiņas, jā, lodiņas. Ja zemāks temperatūra, mēs jau varam izšķirt, ka katram atomatoru ir savas viņa īpaši, viņš izsmerēs, viņa īpaši, nekā līmeni garu, kušītās. Vēl lielākās, ja, kad ir mazāk nekā, to sauc par viņu pakets, tā inverte, nekā līmeni garu. Un ja mums ir zemākā kritisko temperatūru, tad šie viņi sāk pārklāties un matter wave overlap, materijas viņi pārklājās un pēkšņi mēs devojam vienu fāzi, un pie būtu tiešām būtu iespēja nulu, tad būtu tīrs kondensēšana kondensās, un tā būtu gigantiskā ģenerisks materijas vilnis. Nu, pavisam vienkārši lūk, tas ir tā. Un izrādās, un tie jau ir tehnologija vai ir tiesākās labākās, nebija vienkārši vairs. Jo ar to pašu magniskopisko labā, kur tie antikelvotas polis, nevarēja jau pietiekuši zem teikt. Mums vajadzīt nanokelvotas. Nu, dažas 10%, 10-9 kelvotas. Miljārdās daļas kelvotas. Jo tikai tad izpildās tās nosacījums pietiekam un daudzumam polis, ar kaut ko piemēst, kādam jākādējām temperatūrai, ja, un tā. Un kritiskai koncentrācija, blīvumam. Bet pats galvenais ir tā, kā mēs varam vēl samazināt temperatūru. Nu, pēcīt, kā vēl var samazināt temperatūru? Izrādāt un to var stāstīt arī skolā no šiem. Ja jums ir karstā teja, kā jūs samazināt temperatūru? Skušam, un kas notiek? Kas aiziet krom? Karstā. Un kas notiek ar tiem, kas paliek? Tad mēs teikam. Tad man tikai vajag uzpūst pareizi. Uzpūtīšu radiofrekvences laukas spinu sādētu otrā. Tur bija mirsvien uzpūlsvien, un tie skries ārā. Un izrādās varbūt, ka var skries ārā tie, kam ir lielāka energija. Nepietīgs ātumā izskrietā. Viņi nepietīgs energija. Līdz ar to, ja mēs iestaisām to spin flip,
to referentes laukas apgriež otrā to potenciālu. Un tad viņš sāk skrāties te arī lamata, bet potenciāls ir otrā, viņš skries prom. Apgriež potenciālu, viņa izsiedies ārā. Un tad veidojums vēl vēl samazināt kāpu. Un līdz vajadzīgamā tas viss ir ļoti labi. Bet izrādās, ka mūsu straucē, kas mūsu straucē, atceramies pirmo mūsu sākumu daļu, nu to fotonu izstāvošu. To vajag tā izslēgt. Jūs vajag izslēgt ko? Ar kāds tas spēkums un motorēs? Tagad atceramies, ka bija tāds, ka ir karš morniskais spēks. Tas ir daudz mazāks par to zēju un efektu izraisītu, ka pierēdi darbu neko lādē vairs nav. Bet bija posti, viņi darbojas par lauku papīm arī papildināt ļoti mazbetīgi. Ja molekulis jāatrodies, ja ļoti zemā sēdē, tad pietiekās tā mazāk spēkiem. Tāpēc, piemžēl, lai iegūtu policiešanas koncentrāciju status, izsūst no magniskoptiskā lamata uz optisku, uz tīra magnisko lamata. Vai to pašu tajā pašā vietā izliet lādu un izveido tu tīru magnisko lādu. Veidot visu šo striku, tad izliedam ar lāzerus, iesliedam iekšā dzesēšanu ar radiofrekvences lauku un dabūju. Ko mēs tad dabūsim pēc šīm viltībām un smaltās tehnoloģijām? Mēs dabūsim no šo te. Ka visi viņi koncentrējas vienā ļoti mazā zemes kārtībā. Viņi visi ir viena fāze. Tātad tā ir viena fāze. Kas tas ir? Tas ir kondensāts, kur atomi ir retinā. Ka visi ir viena kvanta fāze. Un to var kā viņi novēro šīs? Man prošam tās ir simulācijas, bet viņas novēro. Vienkārši jau piestādz vienu vāju kaut kādu. Starojam ļoti vāju, kas neko neizdara. Un redz, Un plankums, es piesam, redz, sienas ēna, tas peikšņi sēja kopā vienā. Tas fantastisks kādas lietas, mums tiešām notiek. Būs viņš ir no kondensācija. Es jūtu, ka es jau esmu tuvojos laiks laikam pārsniegs. Jā, nu te ir visādi sīkumi, kā to tiešām pozīšanu, kā tiešām pareizi lāzeros, kā to atomāro, nu, teiksim tā, mākloni vai izveidot, tas ir kondensāts, kur pēc tam apsmukoti liekas monogrāfija vākam šī tāpība bildes. Un tātad, tas bija iztaisījums realizējis vairākās tātad, mēs redzījām Rubīdīju, Vimars un Kornels. Atcerieties, tas bija Nisā, jā. MIT Keterlē, visā Lītijā, vēlākā Udinerā, Žakālajā, Kromācijā, Hitterbija, Pielijā un vēl citās. Izrādās to realizēt, ja esmu papirīgumās lāzers, arī ūdienā ģimta. Arī ūdienā ģimta, kas vispār ir sākums. Nu, jā, vēlreiz sākam, ka gāz tiešām neiti, tiešām retinātās. Reāli, tur ir koncentrācija, ka mēs jau redzējām, nu, kā 10-13, tad viņš vairāk. Un gaisā ir tās te pats miljonu reizi retāk nekā gaisā mūsu. Jā, 10-19 gaisā. Šķidrumā 202. Nu, ko dos nevarāsim nevis. Tātad pēdējos gados bocieši ir koncentrētā latuma gāzēs no eksotikas ļoti par modernās tietvielu latuma molekulu fizikas daļu, ka veids arī tāpēc, ka tur varēja, mēs varam paši uztaisīt vielu no viņa, tā kā mēs gribam. Un vēl bez tam atomi ir kohērenti, viņa viena fāze. A kā, ko jūs esam to, ko kohērenti? Mēs varam taisīt lāzeru, kurā gaismas vieta būtu atomas stars. Jā, atomas, ja viņš palaiž vaļā, atlaiž vaļā to lāmatu un atomu krieti pilinās ārā, bet paliekot to krieti. Un viņi interferē. Un tie kūries ir kūļas var salēt, viņi interferē, man ir atomārais lāzers. Tas ir vēl tas arī nav nekāds gada brīnums. Un tas ir sasniegt, tikai to vajag speciāli uztaisīt tādu lietu. Palaižam vaļā to lamatu un, teiksim, mēs uztaisam stāv, tik uz kā viņi interferēs. Nevaram likt reži, jā, kur pielipsāt uz kā. Tāpēc es taisu stāvvilni, kurai lauks mainās, lai šis lauks gaismā mainās. Periodiski, un šīs struktūras tiešām atomārais gūs, atomārais lāzeres A, sadalās divos difredievu, vēlreiz difredievu, un es redzu difredīju saini. No atomiem. Kad atomi difredievus uz viņu, uz reiši, kas veidot ar stāvību, es redzu tieši un difredīju saini.
Un tas vēl esmu vārdus. Dīvrēķina, indīvrēķina. Nu, domāju, ka jā, arī Jonos, pirms tam bija arī sasniegts ar Joniem, un Jonos prāt apsādīt. Tur nebija lāzēt pielēt. Tāpēc mums neinteresē šo, ne tie neatamina lāzēt. Bet pat vīri labi priekot, ka nav Pauli. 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 Un vēl vien Nobeļa prēmija iedeva pavisam nesen, samarā nesen Seržam Arošam un Vailādam, kad viņi sakumbinēja tādu Jonu lāmā, kur ir ļoti dziļa, bet Jons lauk tur vienkārši sāpšanā, viss sāpšanā. Un tur uztaisīja trīs Joni rāpšanā, viens Joni, pieci Joni, septiņi Joni. Un viņi ar tādu atzisēt ar lāzēm, pielietot tādas divas lāzes rāpšanāšanu. Slāzgoša, mēs varam iegūt kristālisko suktu no tādiem vienam. Nu, es domāju, ka varbūt vēl pēdējo bildīti sotvaršos parādīt. Jā, viņa pēdējā. Un var ar molekulam uztaisīt līdzīgas lietas. Un ja molekulam ir kas? Molekulam var būt dipola moments. Viņas pasit plus mīnus kaut kāds dipoliķi. Un dipola moments var vadīt ar ārējo laulu. Un tas ir kaut kas līdzīgs, jau nezinu, atmiņai, vītiem un tā. Un tad var uztaisīt tādas kā holes, ieliekot kastietē, tādas savienas struktūras divdimensionālā. Un var ļoti super ar zemā temperatūra polarā molekula, var uztaisīt optisko režģi. Vispār cilvēku modelē, fizis modelē, cietvielu uztaisīt tādu mākslīgu cietvielu. Ļoti precīzs uztaisīts režģis, tā tika kristās. Nu, es domāju, ka tas ir pēdējais bildi, tas tos atvienojas, ka esam laikam ārtērēju, un paldies jums par pacītību mums. Laikam šodien ir iespēja pāris īsiem jautājumiem, kamēr mēs uzstāvējam atvienojas ar prezentāciju. Lūdzu, vai kādam ir jautājums uzreiz? Visi cilvēki tagad, mēs baidos, ka es brīdīgi man baidāšu plāns reāli, tad uzvedīt mums reiz jautājumu, tad jau būs. Reāli, teiksim, komentārs ir tikai ļoti specifisks, tas pielietam reāli, tāpēc mums tādus par tādu vielu stāvu, ko vajag. Jā, tā. Jā, es saprotu vienkārši, mēs varam, es varam šeitļu, bet tā reāli, vai ir kaut kas tāds, nu, teiksim, nu, kas būtu, ja mēs par to nezinātu, mums vispār ir? Nekas nezinu. Nekas nezinu. Tā ir pirmā atbilde. Otra atbilde ir, ja mēs ieskatāmies, nekad nevajag domāt, ka kas būtu, ja šitā, ja esam visā vēsturē. Proces visu no cilvēku radīšanas līdz mūsu dienām. Ja? Kā mums palīdzēja tas, kas it kā likās nevajadzīgs? Nu, kam vajadzēja pētīt smalka atomas molekulas, kur, nezinu, valdes pētīt savas un darbos un vēl citi. Kāpēc vajag viņu spētīt, ja to nevar uz vajadz uzsmēt un arī inovācijā šodreiz tehnoties pietiek? Izrādās, ka tur pētīja visās atomos un sietvielu daudz tūkstošiem darbu, 10 000 jauno, nezinu, doktoru, beigās parādījies jaunais cilvēks, kas balsīja uz lasē. Tagad nevar iedomāties mums bez lauzē. Un kad lauzē tik izdomās, kam tas bija vajadzīgs? Es nerunāju nemaz par tādām lietām, kā, nezinu, mikrotehnologijas, visādi gadžeti, tas ir teicēt. Tātad, principā, nu tagad mums ir jaunais tāds flekš ir, var cekot, tāds sauklis, ja, kvantu tehnologijas. Jauna Eiropas programma, kur mums kā daudz desmit miljārdu ielikt, attīstīt kvantu tehnologijas visā nezinā. Beig beigās aizies kvantu datori, kuru jauda ir, nu teiksim, ja kaut kas, kaut ko var izreicināt, mums vajag izreicināt un nepietiks visa visuma laiku. Tad to kvantu datori izreicinātu pa vienu vietu. Tāpat, ja tur būtu daži desmit kūpīti. Prasiet mūsu Ambaiņu kungam, ja profesoram Ambaiņam, ja ko to darīt, viņi ir programmas, viņš ir pasaules viens līderiem, tas softā, kas ir balstīts uz kvantu datoriem. Un viens no kvantu datoriem realizācijas vērdiem ir tieši superzemes temperatūras molekulas vai atomi. Uztaisīt kādu 50 kūpītu laikam uz atomiem, pagājuši gadu decembrī, gadu atpakaļ, mērķi, lūkini grupā.
Tātad, ja jūs gribiet no manis izspies kaut kādu pavisam tādu taustamu inovācijas tehnoloģijas, tad es izstāstīšu jums, ja mēs te nevaram rakties rakstu no projekts, ja. Zirdiet, ka mēs tam uzinkājiem. Bet, ja gribiet man viedokli, tad man šodien nevajag zināt, tieši kam tas ir vajadzīgs. Man šodien, ja ir absolūts atklājums fizikā, tad tas noteikti būs cilvēks, ja cilvēks absolūti noteikts. Jo prieš kam vajadzīgi jums zināt, ka tie būs viņi. Kur viņas liks tās viņus, ja? Redziet, kur viņas liks, ja? Beigās mūsu izpratne arī ir mūsu civilizācijas pamats. Nekas nav skaistāks, manuprāt, par tām prēmijām, un vēl tur arī atskīst, tas vēl viena prēmija, kur vārds labas iekšā, ja? Par nu, prēmiju visam ne, par visam svaigumu visam svaigumu, ja? Tas ir jācis jau šeit, ja? Tā, kaut kā tā es atdodas uz jautājumus. Pasprotu par to domā, mēs izrūtot